Inču kalnā pirmdien, 1. oktobrī, lieliskos laikapstākļos svinīgā gaisotnē tika atklāts Inču kalna pamatskolas atjaunotais un rekonstruētais stadions. Šodien mums ir svētki. Šodien visam novadam ir ļoti lieli svētki. Un ir sporta svētki viennozīmīgi. Un ļoti liels prieks, ka ir izdevies darbus pagūt laikā un izdarīt šo lielo darbu, noslēgt nu, teiksim, šī gada sezonu ar šādiem te sporta svētkiem. Mēs tik to vien gaidījām, jo mums ir ļoti daudz tās zaļās aktivitātes. Paralēli tam, ka mums ir papildus baseina nodarbība visai skolai jau tāpat, un plus arī mēs izmantojam šo infrastruktūru dabu apkārt, mēs ejam pēc iespējas ārā, kad varam, mums ir kad projekts, ka mēs katru starprīdi ejam ārā garos starprīžos, jā, tātad neatkarīgi no laikapstākļiem. Mums pat 1. septembris ir noticis kārtīgā lietainā dienā ārā uz estrādes, tā ka stadionu mēs ļoti gaidījām, lai tās fiziskās aktivitātes šeit var atgriezties un lai nebūtu tikai regbijas 9, jā, kad ir dubļos līdz ceļgaliem katru pavasaru un katru rudeni. Mums te ir sporta svētki šodien. Varbūt arī mēs šo varam nosaukt par dāvanu Inčukalna novadam, kā 100-gades jubilēs svinīgumam sporta laukumu, kurš līdz šim nebija sakārtots kā bija un sportot jauniešiem iedzīvotājiem un bērniem bija atkarīgi no laika apstākļiem un nesakārtotā vide. Un tas bija mērķis. Vēl viena infrastruktūra lai sakārtot, lai būtu cilvēki varētu pavadīt savu brīvo laiku pēc darba, brīvdienās un nodarboties veselīgam dzīvesveidam ar dažādām sporta aktivitātēm. Šeit ir ieliktas pamatfunkcijas. Tas nav olimpiskais stadions, bet tas ir tādām ikdieniškām vajadzībām, gan skolas, gan iedzīvotāju vajadzībām, lai viņš būtu sakārtots savs, labs, patīkams un tīrs uz dabīgā zālā. Stadiona atklāšanas pasākumu ieskandināja Inču kalna pūtēja orķestris un mūsdienu deju grupa Born to Dance. Bet pēc tam, kad bija izskanējušas svinīgās uzrunas, priesteris Rihards Rasnacis stadionu bija iesvētījis un tika pārgriezta simboliskā lenta, kā pirmie zālāju iemēģināja novada domes priekšsēdētājs Aivars Nalivaiko un aizsardzības ministrs Raimonds Bergmanis, kuri sacentās improvizētā futbola soda sitienu konkursā. Uzvarēja, protams, draudzība. Tas ir šobrīd ļoti, ļoti svarīgi, ka mēs nedomājam tādā īstermiņā, bet ilgtermiņā, jo šī būva šeit būs atradīsies, lai Dievs dod ļoti, ļoti, ļoti ilgi. Un tas, man liekas, ir ļoti patīkami, tai vēl jau vairāk Inčukalnā, kad šeit ir arī peldbaseins. Un tās ir tās lietas, kas ikvienam jaunietim ir svarīgas mācēt peldēt un mācēt slekt un skriet. Vēl jau vairāk, vai es domāju, Inčukalns novads domā par to, kā tad šeit dzīvos šie bērni, kā viņi šeit strādās un kas būs pēc daudziem gadu desmitiem. Pirmo futbola spēli atjaunotajā stadionā savā starpā aizvadīja Inču kalna pamatskolas un Vangažu vidusskolas 6. Klašu izlase un spēli komentēt bija uzaicināts šī sporta veida eksperts Anatolijs Kreipāns. Tādas lietas nevis vajag, bet drīkst vērtēt tikai pozitīvi, tāpēc, ka nu, lai iet zaļi, nu cilvēkiem tomēr vajag arī kaut kādu izklēdi un sevišķi bērniem, sevišķi jaunatnē. Kaut gan tagad visi sasēduši pie datoriem un tieši tāpēc vēl vairāk vajag, lai būtu centri, jo bieži vien jau visādas, nu, teiksim, tā sauksim viņus par novirzēm, sākas no nekā, no tā, ka nav ko darīt. Tagad ir nepieciešami cilvēki, kas tos bērnus un ne tikai bērnus. Ap to visu organizēju, jo tu jau vari uzbūvēt vismodernāko arēnu. Ja tev nebūs cilvēku, kas organizēs cilvēkus tajā arēnā, arēna stāvēs tukša. Tāpat arī ar šiem laukumiem. Pēc futbola spēles abu skolu apdzēkņi sacentās tautas bumbas spēlē, kā arī aktīvi sportoja un izmēģināja dažādas vieglatlētikas disciplīnas, ar kurām turpmāk varēs nodarboties jaunatklātajā stadionā. Bet tie skolēni un arī pieaugušie, kuri tobrīd nebija nodarbināti sporta aktivitātēs, varēja apskatīt un pat iesaisties olimpiskajās bobsleja kamanās, kuras uz šo pasākumu bija atvizinājis olimpiskais medaļnieks Daumans Dreiškens. Inču kalna pamatskolas stadions ikvienam sportot gribētājam būs atvērts no rīta līdz vakaram un tiks slēgts tikai nakts stundās. Stadionu izmantos skolēni sporta stundās, kā arī frisbija un futbola jauniešu komandas.